reiz par reizē noder pajautāt, kā jūs jūtaties. Superīgi. Klau, vispirms es vēlos jums pateikt milzīgi paldies, gan arī vērtēšanas komisijai, gan arī jums visiem pārējiem par pacietību, klausīties tik garu un jaudīgu un saturīgu koncertu programmu. Jūs esat maleči. Jā, kā jūs redzējāt, katram no mums ir drusciņi savu vīziju par to, ko mēs vēlamies ar visu to, ko skolotāji mums ir devuši izdarīt nākotnē un kā to visu arī attīstīt. Un jā, es domāju, ka šajā manā noslēdzošajā kvalifikācijas programmā jūs arī iespējams redzēsiet šo to jaunas skaņas. Un pats svarīgākais, es vienkārši vēlos ar šo programmu jums parādīt mūziku, kas man patīk. Un parādīt to, ko es vēlos spēlēt rīt un visas pārējās dienas priekšu. Kā pirmo skaņdarbu es nospēlēšu, būtu pat nepieklājīgi teikt vienkārši pasaules slaveni, bet monumentāli poļu pianista Frederika Chopina 9. opusa 1. noktirni. tā, uz skatuves es uzaicinu savus kolēģus Mariju un Andri, ar kuriem kopā es izpildīšu savu oriģinālu skaņdarbu ar nosaukumu Kārdinājums. Nu, es ceru, ka tā drīkst teikt, bet es domāju, ka mani skolas biedri jau šo skaņdarbu diezgan labi pazīst. Viņš ir izskanējis nevienā koncertā, arī, ka jau man māja rokām. Un man ir tas prieks ticis šo skaņdarbu izpildīt dažādās formācijās, arī ar Rūdi. Un šoreiz man šķiet, ka mēs ar jaunu sastāvu, ar jaunu trio, Emīls arī māja, mēs iedosim šim skaņdarbam mazliet jaunu gaisnot, mazliet jaunas skaņas. Es ļoti ceru, ka jums patiks. Un tagad es uz skatuves uzaicināšu mūsu skolas pianistu Elzu. Un četratā mēs izpildīsim īslandiešu grupas ADHD skaņdarbu London Ut. Un, paldies. Jā, protams, šīs grupas mūzika diezgan dziļi asociējas tieši ar skandināvu džezu. Un, tieši šīs mūzikas virziens arī ir viens no tiem, kurš man uzrunā. Man uzrunā abas šīs pasaules, kas ir tradicionālā mūzika un džess ar visu savu improvizāciju, brīvību un, jaudu. Lai skan! Ar džez klasiku. Man uz skatuves pievienosies 4 brīnišķīgi pušu instrumentālisti. Ar kuriem kopā es nospēlēšu džeza standartu You Stepped Out of a Dream. Šis standarts pirmo reizi tiek dzirdēts 1941. Gada filmā, ko sauc Ziegfeld Girl. Un šajā filmā stāsts ir par kādu Broadways uzvedumu, kurā piedalās 3 dāmas. Un viena no viņām, kā jau bieži vien dažādos mūziklos, vajag vai nu ļoti spiltas un priecīgas, vai arī kaut cik dramatisks noslēgums. Viena no šīm varonēm, diemžēl, sastopnē visai vēl un galu, bet tieši viņas šī te uznākšana uz ekrāna izskan ar šo džeza standartu, ko es izpildīšu mazliet noranžētā versijā. Tātad man vistuvāk Kristars Ketverts, Rolands Mežāls, Dārta Krūze un Miks Jūraus. Ko? Ir pienācis laiks arī šī koncerta noslēgumam. Bet pirms tam es izpildīšu vēl vienu dziesmu. Un, par cik ir ieguldīts milzīgs darbs, ir 4 gadi strādāts, lai šeit nonāktu. Es tomēr vēlos nospēt kaut ko tiešām foršu un tiešām, manuprāt, diezgan izklaidējošu gan man, gan varbūt arī kādam citam, jo jā, man vienkārši patīk šāda veida mūzika. Labi, tātad es izpildīšu brazīļu ģitāristu Pedro Mārtins skaņdarbu ar nosaukumu Can You Soul. Šis ģitārists man atkal pierāda to, ka man ļoti patīk tieši šī stila, šie sajaukumi, un viņš ļoti spilgti to darīja, jaucot tātad brazīļu mūzikas tradīcijas ar džez mūziku un ar rock mūziku. Šī dziesma, kāpēc tieši šī dziesma? Pirmkārt, man ļoti uzrunāja šīs dziesmas solo, kas ir ierakstā un skanējums kopumā, kurā šajā ierakstā viņš visus instrumentus ir iespēlējis pats. Un papētot arī liriku, kuras nav daudz šajā dziesmā no portugāļu valodas, tiek tulkots tikai 2 rindiņas. Pastāst man, kas es esmu. Paldies! Andris Žabs, pie basa, Marija Rebčīnska. Taustiņa instrumenti, Elza Marija Būša. Perkusijas, Matīs Skrēvičs, Eduvārds Petherts, baritons saksofons, Miks Jūraus, klarnet, Dārta Krūze, Dolents Mežals, Kristars Ketverts. Paldies jums milzīgs!